braucu te pa ceļu. Tā ka GPX bija taisni, tur bija privāti īpašums, bet braukt nevarēja. Kā nācās caur meža celiņu izbraukt, kas bija daudz jautrāk, es tā domāju. Dubļi, slapšs viss. Tagad laikam es apakaļ uz pareizā ceļa. Turpināšu braucienu. Izslīdēju. Nu, neko darīt, vai ne? Gribēju izbraukt no rises, protams. Ģēnijs tāds. Te ir vēl viens posms tāds gar meža malu, izskatās, ka varētu būt diezgan interesants. Tā ka man brilles aizsvīdušas, neko neredzu. Izķēpātas. Jāņem nost. Man 17 km līdz Priekulei, ko kratīties. Pārsvarā taciņas tādas pa Graņķirovku, bet te izstās kaut kas interesantāks tagad. Tā ka nu brauksim, redzēsim. Tāds ceļojums labi, nekas. Lauka vidū braucam tālāk. Tagad sāksies kaut kāds neliels meža posms. Varētu būt interesanti, tad pafilmēšu bišķiņ, pastīsimies, kas te būs. Līdz šim visu laiku lija lietus. Bija ļoti jautri. Te apkārt skatoties izskatās, ka tūlīt turpinās līt. Viss pelēks. Starp citu, braucu uz Bārtu. Vai kaut gan tur bija Bārta skapi, kaut kur šitas krajons ir Bārta. Aiz Priekuļiem tālāk uz priekšu braucot uz Liepājas pusi. Tā, nu, pa feino, nu. Gandrīz tiku cauri, bišķi līdzsvars kaut kā sazuda, ātrums pazuda. Būtu jau labāk bijis pa to pusi gan jau. Es stāvu ūdenī un priecājos. Ko darīt citu, ko. Tā, baigi forši. Īstenībā varēja kaut kā pa to pusi. Nu jā, zin kā, taisa garām ātrumā nepadomā. Šādu vainu. Bišķiņ jāpačakarējas tagad. Priekšā tāda smaga palikusi tagad. Tajos dubļos. Mēģināšu pa šito pusi tagad. Opā. Laikam padirst telefonu, vai ne? Vai kur ir? Vai kur dubļos? Var ne? Telefons redzi? Re kur
Tā es varēju viņu iemīcīt dubļos, vispār neatrastu. Bet, nu, atradu gan smuks, vai ne? Jānomazgā. Te tādi mīksti dubļi, ka traks var palikt. Tā. Šis milšīgs. Nu, fotografēts neko negribu. Lai karti apakaļ. Tātad... Kur mēs esam? Mēs esam šeit. Jā. Un man vajag braukt. Es nezinu, vai telefonu tur kaut ko redzēt var. Es braucu tajā virzienā, tajā augšā. Man te tāds aplīts jāmet riņķī. Droši vien, ka pa šito mežu. Baigi interesanti. Bet nu man jātiek ārā vispirms. Lādna. Davai. Tā, nu tagad posmiņš bija tāds viegls, pa grantenīti bišķiņ, bet tur iepriekš lija lietas riktīgi, kur lauks, tur tāds vējš, pilnīgi uz sāniem pūta. Bet neko, piedzīvojums, vai ne? Tagad atkal brauksim iekšā meža celiņā šitien te. Tagad skatīsimies, kas mūs tur sagaida. Varbūt viegli, varbūt atkal kaut kādi pārsteigumi. Labi, braucam. Virzienā laikam esmu aizbraucis. Kā tā, nesaprotu. Es nesaprotu, kur es atrodos, bet es esmu kaut kur ne tur aizbraucis kartē. Man rāda citur. Braucu es citur. Nē, laikam pareizi, tikai vienkārši navigācija tik aptika. Redzēt, šitā aizsvīst ciet, ka pa šosiju mauc, tad vēl viņas kaut cik atkūst. Bet tagad nevaru. Iebraukšu kādā celmā. Mana celmiem pieredze jau ir, ka viņi no meža izskrien fiksi tā zem riteņa palec. Tā ir kā ir. Nu jā. Tikko brilles novilku. Nu vai zini, klausies. Tāda bakstīšanās. Tad te kaut kāds karjers, jā? Kāda vaina. Kāda vaina. Opā, augšā ir.
to vēl pīlāģi. Pasties, redz kādu sarkani. Atradu pīlāģus, klausies, nogāzos no moča. Ja. Fuh. No, bonīts ekur. Šitais te nogulās pēkšņi man te priekšā padla. Nu jā, es jau slīpumā viņu nekad nebūtu pārkāpis pāri tāpatās. Kur tad ceļš palika? Priekšu pārcēlo, aizmugurē palika. Ai. Mans Google saka just a second. You just a second, man. Man šmocis jau uzskata virsā. Nu, vai zini? Es zara čupā iebraucu. Tikai klārā. Guļošais policists te. Redzi, kā viņi te vec ārā. Šitie baļķi vienkārši noslēpjās, jā, un pēc tam hap, tevi paņem uz pārsteigumu un viss. Dari, ko tu gribi. Vari bļaut vai nebļaut uz viņiem pohuj. Dobli. Visi nosgāzēt arī. Nevar parunāt, pilna mute. Tāda baigā vieta. Bēs ceļš. Šodien te. Kāda kūdras raktava, gan jau milzīga. Pafilmēšu kādu brīdi.